Deputātei Lolitai Čigānei. Cienījamā Saeimas priekšsēdētāja, cienījamie kolēģi, patiesi ir tā, ka šie vairāk kā 11 tūkstoši cilvēki, kas ir parakstījuši šo iniciatīvu, ir apliecinājuši, ka ar pašreizējo prezidenta ievēlēšanas kārtību ir problēmas. Bet šīs problēmas mums nevajag risināt ar kaut kādiem paņēmieniem, kas nav atbilstoši Latvijas parlamentārās Latvijas parlamentārajai valsts iekārtai. Mums nav nepieciešams pēkšņi tautas vēlēts prezidents vai viens prezidents ar paplašinātām pilnvarām, kas ar šīm paplašinātajām pilnvarām būtu kā princis baltā zirgā, kas pēkšņi mūs visus izglābs. Mums vienkārši ir nepieciešams mūsu satversmē vārdu aizklāti nomainīt ar vārdu atklāti. Un tad arī pēdējais atlikušais politiskais tirgus par valsts prezidenta ievēlēšanu vienkārši beigsies. Un, kolēģi, ik viens no mums ir redzējis, kā ir beidzies politiskais tirgus par citu amatpersonu ievēlēšanu, kopš mums ir atklāti balsojumi. Mēs šeit nobalsojam, amatpersona sāk strādāt, un mums nav jāslēpjās pa kaktiem, tiem, kas nebalsoja saskaņā ar savu apliecināto izvēli, un jāmelo žurnālistiem un sabiedrībai, kāds tad šis balsojums bija. Un, kolēģi, diemžēl tas fakts, ka mēs valsts augstāko amatpersonu, valsts pirmo amatpersonu, kas taču ir tā persona, kas mūsu sabiedrībai parāda to tālo zvaigzni un to vīziju, uz kurieni mēs gribam virzīties, mēs joprojām izraugamies politi-tirgus apstākļos, un tas atstāja ļoti smagu nospiedumu uz jebkura prezidenta darbu prezidenta amatā. Un, cienījamie kolēģi, mēs visi šajā vasarā varējām lasīt tās augtās oligarhu sarunas, un lai gan ir cilvēki, kas uzskata, ka šīs sarunas iespējams nav autentiskas, to sarunu autentiskumu ir apliecinājuši paši sarunu dalībnieki, gan Urbanoviča kungs, attiecīgi atvainojoties cilvēkiem, ko viņš ļoti nejauki šajās sarunās ir aizskāris, gan Lemberga kungs, nosaucot to par tādu veču muldēšanu, gan arī Dūklau kungs, kas ir teicis, ka veči tā parasti muldot un tā tālāk. Tātad no šīm sarunām viens citāts par politi-tirgu saistībā ar prezidenta ievēlēšanu. Un, Saeimas priekšsēdētāji, mums nav veids, kā mēs lasam citātus, kuros ir atrodami rupji svešvalodu vārdi, tāpēc, ja ar jūsu atļauju, es aizstāšu šos rupjos svešvalodu vārdus ar vienkārši skaņu pī. Tātad, Lembergs. Baigais Džeks, un ko viņš dara? Viņš Andrim stāsta, ka viņam vajadzētu kaut kā izstāstīt par vekseli. Kam interesē Andra vekselis? Ko viņš pī marazmā? Kam interesē Andra vekselis pī? Nu tagad vienīgais oligarhs Lembergs. Bet kas ir uz otro termiņu viņam, un šeit ir runa par Latvijas valsts prezidentu Gunti Ulmani, tātad viņam nebija balsis. Es tev pateikšu, viņam bija aptuveni kādas 40 balsis. Un Andris man toreiz, tas bija īsi pirms mūsu lielā kara, Andris saka, klausies, velns, davai to Ulmani. Man pī to Ulmanin vajag, bet viņam vajag. Un mēs salikām, ko mēs tur varam, no opozīcijas un ceļā jau arī nebija balsis. Un kopā mēs savācām, man liekas, 13 balsis. Iznāca, ka man bija kādas 8 un Andrim bija 5. Nē, mēs pat vairāk savācām, 15. Man bija 9, Andrim 6. Pī, un viņš dabūja 57 balsis. Tas Ulmanis. Saproti, viss baigi skaisti. Bet mēs taču zinām, ka mēs likām. Un tur bija zināms budžetiņš. Ne jau par skaistām acīm. Ulmanim vajadzētu Andrim pī visu laiku roku bučot pī. Labi, viņš par manu lomu vispār nezina, jo Andris visu laiku ar viņu kontaktējās. Tātad oligarku sarunās, ko iesaistītie ir atzinuši par autentiskām, ir šāda veida citāts par 96. Gada prezidenta vēlēšanām.
Varbūt kādi teiks, ka, diemžēl, šādi notikumi varbūt arī bija, un politirgus 90. gados bija, bet tagad droši vien tāda politirgus vairs nav. Bet, kolēģi, paanalizēsim, kas notika 2015. Gadā šajā saimā, vēlot prezidentu. Pirmajā kārtā aizsošam ievēlētajam prezidentam 35 balsis solītas, 34 balsis saņemtas. Otrajā kārtā 35 balsis solītas, 34 balsis saņemtas. Trešajā kārtā 35 balsis solītas, 35 balsis saņemtas. Ceturtajā kārtā, kur ievēlētais prezidents Vējonis palika divatā ar otru kandidātu Levita kungu, 35 balsis solītas, 46 balsis saņemtas. Kolēģi, sabiedrība tā arī nekad neuzzināja, no kurienes un kādā veidā tika sakārtotas šīs 11 balsis. Iespējams, tur bija zināms budžetiņš, iespējams, nē. To mēs nekad neuzzināsim. Kolēģi, lūdzu, uzdāvināsim mūsu sabiedrībai tās valsts simtsgadē atklātus balsojumus par prezidentu. Un tad mums nebūs nepieciešams fantazēt par tautas ievēlētu prezidentu, par prezidenta pilnvaru paplašināšanām. Vienkārši saņemsimies un nomainīsim to vienu vārdu – aizklāti uz atklāti. Un darīsim to pavisam drīz. Paldies. Vārds deputātei Lolitai Čigānei otro reizi. Cienījamais Baloža kungs, cienījamie kolēģi, acīm redzot, kad ir citēta senā Roma un senā Grieķija, kad ir citēti visi augstie jurisprudences teorētiķi, Dišlera kungs un visi citi, acīm redzot, lai izskaidrotu lietas būtību mūsu kolēģim Baloža kungam, kas vienkārši atsakās saprast acīm redzamas lietas, ir nepieciešams joks. Šo joku neizdomāju es, un šo joku par aizklātajiem balsojumiem no tribīnes arī sākotnēji nestāstīju es. Tā bija mūsu ļoti cienījamā kolēģe Ilma Čepāne, ļoti cienījama juriste, Satversmes tiesas tiesnese, kas par aizklātajiem balsojumiem teica, ka tie ir tā kā autobusā palaista smaciņa. Katrs skatās un saka, es tas nebiju. Tā kā cienījamie kolēģi, mums ir pienācis laiks izšķirties, ka valsts prezidentu mēs balsosim atklātā balsojumā. Un Kirštēn kungs, ja jūs būvējat māju, un katrs labs stāsts ir kā māja, ja jūs fundamentā liekat nepareizu informāciju, tad tā māja nesanāk, un jums tas stāsts nesanāca, jo jūs fundamentā ielikāt nepareizu informāciju par manu rīcību 15. Gadā, balsojot par Levita kungu. Ir tāds vienkāršs rīks internetā, viņu sauc Google, tajā ielieciet un apskatieties, bija ļoti daudz publiskas informācijas par to, kā es balsoju šajā balsojumā. Paldies!